mēs apgūstam vairāk kā jebkādā citā veidā. Dažreiz dienu pavadīt svešumā sniedz vairāk nekā 10 gadu dzīves mājās. Tribo, jā. Visi trīs finālisti. Ļoti sajūsminājās, priecējās mūsu sirds, jo mēs redzējām, ka mūsu īstenībā darbs, kas tajā visā bija ieguldīts un sava doze arī nervu, kas tika patērēts šim projektam, ir vainagojusies tāds ar veiksmīgu finālu. Bet mums ir tas grūtais lēmums pasniegt to balvu, un mēs īstenībā balsojot vienojāmies, kad mēs balvu pasniegsim Daigai un Mārītei. Vārdiņš, kur. Tas viss bija interesanti, un tad salikt visu kopā, un tad idejas un domas, nu ko tālāk, nākošais solis, ko mēs vēl varam, kā darīsim, ko darīsim. Tas tiešām bija ļoti interesanti un radoši. Paldies jums, jo vairāk būtu tāds. Jā, paldies. Tiešām, ļoti interesanti.